profilu iegūt vispārīgākas iezīmes, uzdot ar muzeju, kas skata plašāku tēmu, loku profilu, kā piemēram pastariņa muzejas. Vai jau galā arī tā misija var būt sociālu un kultūru izglītojošu ievirzi. Tā var redzēt Raini māju Berķinē, tā kā dzējas dienas, ar šo arī es pabeigšu savu jūru. Iezīmējot visas šīs iespējas, un neapšaubām ir vēl arī daudz citas. Pats Rājus, tur Berķinē ir notiekums studēt visas tādas, un te viņš bija mēģinājuši ielikt ar tādiem tālskatiem, varēja skatīties, un ja skatījās vienkārši tā, tad bija vienkārši ainava. Bet, ja skatījām caur šo te rāmīti, tālskatu, noteiktās vietās varēja ielikt Raini, peldoties vai pastaigājoties no rīta vai arī sarunājoties ar kādu. Thank you.